Re, viss ēters ir te! Bet par godu ražas svētkiem, Miķeļdienā ir Rīgā un citviet Latvijā šodien notiek bagātīga rudens labumu gada tirgi iedzīvotājiem piedāvājot pašu audzētas dabas veltes, sākot no aboliem līdz lielākajām ogām ķirbiem un Latvijas klimatam eksotiskiem arbūziem un melonēm. Vairāk Vita Anstrate. Karīna ar dēlu ir no Rīgas. Miķeļdienas gada tirgus Brīvdabas muzejā ir gaidīts notikums. Ko šodien pirksiet? Bumbieres un upeņu bumbieru sulu. Vitamīni ir jāuzņem šobrīd, lai ziemā būtu vieglāk pārciest. Ko esat sarūpējuši ziemai paši? Ir gurķīši sarūpēti un arī kaut kāds bietītis. Nu, šis tas marinēts, šis tas pagrabā. Raža ir laba. Ietiek pašiem un vēl varat pārdot? Jā, protams, viennozīmīgi. Miķeļdiena ir gada auglīgās daļas aizvadīšanas svētki. Dabas sarūpētās veltes šodien ceļo uz gada tirgiem, lai iepriecinātu pilsētniekus, kuri atzīst, šogad gaidāma barga ziema, tāpēc laikus jāsagādā ievārījumi, vitamīni un zaļumi ziemai. Arī medum ir jābūt dabas velšu aptieciņā. Viss, ko bitītes rada, ir ļoti labs un veselīgs, un medus tā ir skaitā. Uzlabot, nostiprināt veselību, uzlabot, ja kaut kas ir pazudis. Būs labi, jā, ja jēdīsiet medu. Bet doma laukuma gada tirgu līdzās sīpoliem, ķiplokiem un ķirbjiem, tirgu arī Latvijā audzētas melonas un arbūzus. Šī ir raža, kas novākta nu pat rudenī. Milšēkšu mēs audzējam 1,5 hektāra platībā, un šogad arbūzu un melonas mums ir hektāra platībā. Garšo tāpat kā siltiešu zemes? Labāk, daudz labāk. Es iegādājos milšēkšus. Tie ir ļoti veselīgi. Katru rudeni iegādājos, lai būtu ziemā. Imunitāte, jā, sasaldēju viņu skastītē, ielieku ledskapī, saldētuvā, un cik vajag, tik ēd. Var rīdzinieks šeit sev sagādāt krājumus ziemai? Nu, diezgan padārgi, bet tā, našķiem jau var tā sagādāt. Abolīši, plūmītas, tomātiņi, gurķīši, viss ir pašu audzēts, pašu novākts un atvests uz Rīgu un tirgots visiem rīdziniekiem. Daudzi vāri ievārījums tagad āboli ir diezgan populāri palikuši, citi pērk sulai brāķīšus. Aigars pērk izmērā iespaidīgos ziloņķiplokus. Stādīšu un audzēšu vairāk. Centīsieties pats savu ražu kādu dienu novākt? Jā, mums ir dārziņš. Parastos ķiploks jau audzējam, tagad būs neparasts liels. Ķiploki aktuāli arī vīrusa sezonā? Arī jā, bet vairāk gurķu marinēšanai. Tas mums ļoti patīk. Šogad laba raža, redziet, esam visu uz Rīgu saveduši. Cilvēki pērk, novērtē arī to, ka bioloģiskā saimniecība esam. Ja? Prieks strādāt. Kaut arī tirgotāji atzīst paaugstinoties degvielas cenām, produkcija šoruden ir dārgāka, lauku labumi arī šogad ir īpaši iecienīti. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.